Sveiciens handbola karuseļu draugiem. No šodienas uzsākam mini karuseļu raidījumu ciklu līdz zvaigžņu spēlē. Katru dienu aicinam balsojumu līderus uz nelielu sarunu. Šodien kā pirmais ir Austrumu komandu vārtsarga balsojumu līderis Raits Puriņš, kuram uz šodienas rīt ir 1734 balsis. Čau, Raits! Čau! Pagājušā gadā bija kāds zvaigžņu spēles organizators. Pastāsti īsumā, kāda tev bija šī pieredze? Pieredze, protams, patiesībā nenovērtējama. Bija, tā kā var teikt, milzīgs pasākums, milzīgs projekts. Un tā kā vēl tā bija mana ideja, tad bija vēl jau svarīgi, ka tas viss izdevās un sanāca. Protams, viss nenotika tā kā bija plānots, bet pirmajā reizē bez tās neiztika. Bet, manuprāt, pasākums bija ļoti izdevies, atsauces bija labas, un tad, protams, šo gribas jau pašam to izbaudīt jau kā no spēlētāja puses, ja tas, protams, nav izdevies jau nedēļa atlikt. Vēl laiks ir balsojumam. Kā tu domā, šogad zvaigžņu spēle kāda būs? Salīdzinājumā varbūt ar pagājušo gadu? Pagaidžiet, man liekas, sanāca tāds ļoti daudz vaļības laukumā, bija tāds riktīgs zvaigžu spēles gars, ka aizsardzība nebija nekas. Manuprāt, skatītāji grib nedaudz tādu vairāk uz handbola pusi to spēli redzēt. Tā kā, ka spēlētāji būs arī pieredzējušāki visiem noteikti spēlētājiem. Tā bija pirmā zvaigžu spēle, un tad jau mācēs to pasākumu izmantot vēl skatāmāk, vēl labāk. Tā kā lūdzānieši noteikti būs arī ļoti liela ieguvēja. Noteikti. Ne tikai es, bet arī visi handbola sabiedrība kopumā gaidam šo pasākumu, kas Lūdzā. Esmu pārliecināts, ka tas būs super feini. Nosauc trīs spēlētājus, tavuprāt, kuriem būtu obligāti jābūt zvaigžu spēlē, bet kuriem tas zvaigžu spēle nebūtu iedomājama? Mēs noteikti atceramies Gotiņu Jāni Šteinbergu no Jūrmalas komandas, manuprāt, bez viņa. Tas nebūtu iespējams. Noteikti būtu, manuprāt, jāpiedalās arī Tuminskim, kā tad bez mainieku labākā spēlētāja. Un kā trešo droši vien var teikt arī Pikachu, Andi, Tomāta no Dobeles, kam arī noteikti būtu jāpiedalās. Tā kā es domāju, visus šos trīs spēlētājus, ja nepēc skatītāju balsojumu, tad no treneru izvēlētā sastāvēs noteikti redzēsim. Novēlēsim, lai tevis pieminētie spēlētāji būtu zvaigžņu spēlē un padarīt krāšņāku. Varbūt šogad būs izdomājuši kaut ko jaunu, varbūt būs paskatījušies Vācijas Bundesliga zvaigžņu spēles, mēlušies iedvesmu no tur redzētiem trikiem. Kā tu domā, cik spēlētāji līdz balsojuma beigām saņems vismaz 1000 balsis? 1000 balsis? Kaut kādi, es teiktu, 20. Es nezinu, cik tagad gan ir, bet... Tagad tev būs iemesls paskatīties. un pēdējais jautājums. Neliela prognožu spēle starp potenciāliem zvaigžu spēles dalībniekiem. Balvā Sinotip sporta bāra dāvan karte. Neteikšu kam, bet dāvan karte intrigai. Cik vārtu kopā zvaigžu spēlē sametīs abas komandas? Sauc, es pierakstu, un mēs pēc tam precīzākajiem. Par divus punktus dos par skaistiem vārtiem? Protams, viss tāpat kā pagaidzi. Nu tad 99. 99. Paldies, pierakstījām, piefiksējām, visi dzirdēja. Tiekamies rīt, paldies Raiti par piedalīšanos. Un lai tev veicās, turpini izmantojot sociālos tīklus, aģitēt un lai balsos dot pa pogām. Čau, tiekamies iespējams lūdzu. Paldies, čau.